Rīgas News. Jā, labdien, par gaidamiem Eiroparlamenta vēlēšanām. Mēs runājam šodien ar politologu Raimundu Rugovski. Labdien. Labdien. Jā, no vakardien ministra prezidents Krišanis Kariņš, uzstājoties Eiropa parlamenta, runāja par Eiropas Savienības nākotnē. Jā, nu, un viņš uzsvara, ka iedzīvotāja vilšanas politika ir izraisījusi virkni krīžu, ko piedzīvojusi visa Eiropa. Banku krīze, ekonomiska krīze, migrācijas krīze un pašlaik ir politiska krīze. Vai jūs piekritat, ka patiešām ir politiska krīze un vai mums jābaidās no populistiem, par ko arī runāja ministra prezidents? Es domāju, ka viņš var baidīties teiksim, no populistiem un šo cilvēku var saukt kā grib, bet ir nenoliedzami, ka visas šīs partijas iegūst ar vien lielākus panākumus gan nacionālās vēlēšanās visur Eiropā. Gan izticamāk, ka viņi gūs ievērojumus panākumus, nekad nebijušas līdz šim arī Eiropas līmenī. Praktiski man diezgan izbrīna fakts, ka cilvēki, kuri tiešā veidā ir līdzatbildīgi tam, ka vai nu apzināti vai neapzināti, vai savas, teiksim, kaut kādas neizglītotības dēļ, viņi ignorē visus šos signālus, kas jau gadiem ilgi nāca gan ekonomikas jautājumos, ka ignorēja migrācijas krīzi, ignorēja, teiksim, jautājumu par to, ka liela daļa eiropiešu praktiski nesaņem nekādas labumus vairs no kapitālisma, no globalizācijas, ka viņi saņem tikai, teiksim, nosacīti migrāciju, noziedzību, bezdarbu. Un plaisa augst ap nabagiem un bagātiem. Tieši ja? Tā. Un, ja, un jebkurš politologs, pat pirmā kursa students mums pateiks, ja valstī ir situācija, ka lielākā daļa sabiedrības ir marginalizēta, ka viņi ir praktiski ekonomiski un politiski, nu, netiek iesaistīti valsts pārvaldes procesos, ka viņam nav nekāda, teiksim, ne ekonomiska, ne politiska labuma, tad, protams, ka pirmkārt viņi meklēs kaut kādu radikālu vai mazāk radikālu izeju, un otrkārt viņi, protams, būs atsvešināti no tās politikas, ko konkrētās valsts elita mēģina attiecīgi sabiedrība iestāstīt. Nu, piemēram, mēs atcerēsimies Merkels migrācijas saukli, mēs varam. Beigās viņa tas maksāja politisko karjeru, tas maksāja viņas partijas sagrāvi, tas maksāja to, ka alternatīva Vācija šobrīd ir trešais lielākais politiskais spēks ar lielām izredzēm Vācijā uzvarēt ar Eiropas parlamentu vēlēšanas, un tas maksāja Brexitu. Un tas maksāja attiecīgi vēlēšanu rezultātus Itālijā, Ungārijā, Polijā, Vācijā, Zviedrijā. Es ar to Merkovici, kas saprotu, nogrimdēs visu veco elīti. Viņa ne? Praktiski ir pēdējais, nu tas, kā saka, kurai galva vēl virs ūdens ir, pārējie jau ir nogrimuši. Mēs atceramies visus tos cilvēkus, Kamerons, teiksim, Brexit iniciators, Francijas prezidents Olands, kurš jau sen vairs... Jā, kur viņi ir visi. Tāpēc, principā, ne pilnīgi skaidrs, ka situācija mainās. Protams, ka šī liberālā, tā saucamā elite vēl cenšas nu, nosaukt tos cilvēkus par populistiem, par ko, bet nu, tas jau nekādā veidā neuzlabos viņu vēlēšanu rezultātus. Un to mēs piemēram šorīt pat bija informācija, ka ja gadījumā Lielbritānijai vajadzēs tomēr piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās, tad šobrīd vadībā ir Nigela Farage Brexit partija, kura praktiski sāka priekšvēlēšanu kampaņu burtiski nesen. Mēs zinām, ka Itālijas premjers Salvini veido jau šobrīd attiecīgu aliansi vai politisku apvienību pēc Eiropas parlamenta vēlēšanām, kur apvienos attiecīgos politiskos spēkus, kas visticamāk būs ļoti daudz pārstāvēt. Ungārija, Itālija, Vācija, Anglija, ja viņi piedalīsies un tā tālāk. Tāpēc, principā, nu, mēs varam paredzēt, ka šīs partijas varētu iegūt līdz pat 200 mandātiem no 750. Tas jau. Tas ir ļoti nopietni, jo, ja mēs skatāmies šobrīd situāciju, ka Tautas partijas un sociālistu un demokrātu progresīvās alianses attiecīgi deputātiem ir 400 mandāti no 750, tātad viņiem ir vairākums. Līdz ar to šī koalīcija praktiski arī pēdējos gadus vadīja Eiropas Savienības dzīvi, tātad iecēla savus komisārus, iecēla attiecīgi savus cilvēkus vadošajos amatos. Šobrīd pēc dažādām prognozēm viņi varētu zaudēt kopumā ap 100 mandātu. Tātad, ja viņiem ir 300 mandātu, un ja mēs pieliekam klāt, teiksim, Verhofstāda vadīto liberālo aliansi, kurā ir apmēram 60 mandāti, ja arī viņi zaudēs nedaudz mandāts, tad viņam praktiski varētu sanākt, ka viņam mazāku pusi.
Un tad ir jautājums, kādā veidā tiks veidota jaunā koalīcija. Tas ir viens lielais jautājums. Un jau es vispār Eiropa parlamentu vadību. Jā. Jā, un, protams, otrs lielais jautājums, cik nosacīt savāks šī alianse, ko veido nu, nosacīt antiliberālie spēki. Ja viņiem būs apmēram 200 mandātu, tad ir skaidrs, ka bez viņiem nevarēs pieņemt nevienu kaut cik vērā ņemamu lēmumu. Tāpēc, nu, tādas ir šīs prognozes, un tās pat nav manas prognozes, tās praktiski, nu, visu to cilvēku prognozes, kas dažādās valstīs interesējās un seko līdz šiem notikumiem. Jā, nu, runājot par Latviju, kā zināms, pirms 5 gadiem iepriekšējais Eiropa parlamenta vēlēšanas pie vēlēšana runamu visa valstī atnāca tikai ap 30%, jā, no visiem balsstiesīgajiem. Jūsu prognoze šoreiz vēlētāji būs daudz aktīvāki? Domāju, ka nē. Domāju, ka ņemot vērā arī, ka mēs jau runājām par saimes vēlēšanām, ja mēs skatāmies Latvijas Republikas saimes vēlēšanu aktivitāti, tad gandrīz ik pēc 4 gadiem 5% mazāk. Tad es pieļauju, ka, ja būs 25%, kas atnāks. Nu, un mums jāņem vērā vairākas situācijas. Pirmais tas, ka nu, tā tomēr īsajā Latvijas vasarā ir maija beigas, jā, sestdiena, un daudz cilvēku, protams, centīsies aizbraukt prom no Rīgas. Ja tam, cik es sapratu, jābalso tikai tajā iecerķņa, ko tu piedeklarēsi. Tieši tā, pilnīgi pareizi. Ņemot vērā to, ka lielākā daļa cilvēku, teiksim, viņi piemēram, deklarēt kaut kur kādās, teiksim, mazpilsētās vai pilsētās, bet dzīvo reāli Rīgā, bet ja viņi piedeklarēt ir tu, tad viņam speciāli jābrauc, teiksim, 100-200 km, lai nubalsotu par Eiropas parlamentu vēlēšanām. Tad, nu, lielākā daļa, protams, varētu neizvēlēties šādu te variantu. Trešais moments ir, es pieļauju, trešais moments tas, ka, nu, ļoti daudziem cilvēkiem tomēr nav izpratne par to, kādas jautājumas risina Eiropas parlaments. Viņam liekas, ka, nu, teiksim, ja Eiropas parlaments arī risina jautājumus par sliedēm, par mājas siltināšanu un citu un tādām lietām, ja. Protams, tas nav tas, ko risina Eiropas parlaments. Tad līdz ar to arī šī te interese, nu, ja viņam, ja cilvēks personīgi neredz, ka viņam līdz salabūs, teiksim, caurulu šīs te vēlēšanas, ja, tad viņš nebūs arī lielākas ne algas, ne pensijas, tas līdz ar to, nu, tā motivācija varētu būt zemāka. Tad es pieļauju, ka nu, varētu būt 25% no visa pieejama elektorāta balss. Un šeit, protams, ir ārkārtīgi svarīgi, kā jebkura partija, kurā Latvijas apstākļos ir izvirzījusi savu sarakstu, kā viņi spēs un cik viņi spēs mobilizēt tieši savu elektorātu, lai viņš atnāk un nobals. Un tas ir praktiski nu, galvenais atslēgas jautājums, kuru no šīm partijām, kas ir iesnieguši sarakstus, spēs mobilizēt savu elektorātu. Nu, protams, mēs varam teikt, ka nu, tādi nopietni pretendenti ir 7-8 no visu šī tas, teiksim, lielā saraksta. Jā, un uz šīm 8 vietām, protams, nu, būs pietiekami sīva cīņa, ņemot vērā, ka visas partijas ir izstādījuši praktiski atšķirībā no citām reizēm jā. Partiju līderis, partiju, teiksim, redzams politiķus. Un tas ir pareizs gājiens vispār, jā? Nu, es domāju, ka tas ir vienīgais veids, kā mobilizēt elektorātu. Jo teiksim, citādi neatnāks vispār, jā? Jo citādi cilvēks pat nezin, kas tie ir pa cilvēkiem un kāpēc viņam būtu jābalso. Vēl arī ņemsim vērā situāciju, ka, teiksim, Latvijas apstākļos stāsti par Eiropas parlamenta deputāta bonusiem, algām, un visiem liekas, nu, kā ārkārtīgs tāds milzīga dzīve, nu, ja negluži komunismā, ja, bet, nu, vismaz ļoti tū tam. Teiksim, un tā, visi tāpēc jau mēģina tu iekļūt, lai nu, nodošanās. Jā, tieši tā. Un līdz ar to, teiksim, tā starpība starp, teiksim, Vācijas video algu un Eiropas parlamenta deputātu algu nav tik liela, ja. Ja mēs varam pa Latvijas video algu un Eiropas parlamenta. Un visiem bonusiem. Visiem bonusiem, pat tas liekas, un ka tas jau, varu teikt, cilvēks ir nokļūst kaut kādā tur ārkārtīgi labā vide. Un, protams, ka, teiksim, ja šie cilvēki ir nezināmi nevienam, tad, protams, arī... Un es jautāju pēc kam par viņam balsot un nodrošināt viņam Latviju. Jā, tieši tā. Līdz ar šo šie visi jautājumi ir ļoti būtiski un ļoti svarīgi. Līdz ar to, ja mēs skatāmies partijas sarakstus, jā, tad mēs redzam, ka praktiski tur atrodas galvgalī no atslēgas figūras, gandrīz vienā partijā. Tur, kur nav atslēgas figūra, no tur ir rekrutēti, teiksim, kolēģi politologi, tādi kā IAPS, tādi kā Kudors, jā, nu, kuri attiecīgi komentē visu laiku politiku, nu tagad viņi stāsta, ka viens cīnīsies par konservatīvām vērtībām, otrs cīnīsies par liberālām vērtībām, jā. Pēc tā varbūt būs otrādījumi, es jau nezinu, pēc vēlēšanām. Tas jau, to mēs redzēsim. Jā. Kādas vispār Latvijas deputāti iespējas Eiropa parlamenta ņemot vērā, ka viņi ir tika 8, mēs jau precizējam, ka tu pari 700 deputātiem, jā, nu, ka tie 8, ko viņi var izdarīt vispār? Nē, nu, teiksim tā,
Pirmkārt, protams, ka Latvijas deputātu skaitliskais sastāvs ir nedaudz virs 1% no kopējā Eiropas parlamenta deputātu skaita. Otrkārt, visi šie deputāti nepārstāvēs, teiksim tā, solidāri vai vienā Latviju. Ja, viņi visticamāk uz katras savā frakcijā, tātad Tautas partijas frakcijā, Sociālistu demokrātu frakcijā, Liberāļu frakcijā un citās. Ja. Līdz ar to viņiem gribot, negribot, būs jāsako attiecīgās frakcijas ideoloģijai un disciplīnai tā skaitā. Līdz ar to, protams, ka ir jāsaka, ka nu, šajā līmenī visticamāk viņi pārstāvēs tās ideoloģijas intereses Eiropas līmenī. Šeit, protams, nebūs jautājums par nacionālām interesēm. Protams. Un tas viss būs atkarīgs no tās grupas, ja frakcijas ietekmes, ja, vispār jau pavadīt. Nu, tas praktiski 100% būs atkarīgs no tā, kāda rezultāta būs šim partijām. Bet, nu, kā saka, tendence šobrīd ir tāda, ka, nu, šīta lielā koalīcija, par ko mēs runājām, viņa var saņemt pat pa 100 mandātiem mazāk, un attiecīgi mēs nevarēs formēt divu partiju koalīciju. Ja viņam būs iespēja attiecīgi vēl runāt ar liberāļiem, bet arī tā var būt pamāz. Un var sanākt tāda situācija, ka, piemēram, pusi uz pusi, un tad ik viens deputāts, teiksim, iedosimies situāciju 750 cilvēku, un, teiksim, kaut 370 tātad salikums, jā, teiksim, vienā pusē un otrā. Tā kā tur ir ļoti daudz dažādu momenti, katrā gadījumā, protams, tradicionāli lielāka aktivitāte tādās valstīs kā Nīderlanda, Skandināvija, Beļģija, Vācija, tur ir pietiekami liels atbalsts Eiropas tātad parlamenta vēlēšanām, bet mūsu gadījumā, kā es jau minēju, ja būs 25% tātad iedzīvotāji balsos, nu tad tas būs labs rādītājs. Jā, jūsu prognoze vai Ušakova kandidēšana varētu palīdzēt saskaņai, nu, dabūt papildu vismaz vienu deputātu vietu? Es domāju, ka viennozīmīgi. Viņš ir partijas līderis, jebkurā gadījumā es domāju, ka viņa popularitāte ir ļoti liela attiecīgi elektorātā, un es pieļauju, ka tieši viņa kandidēšana varētu atļaut arī tātad saņemt, nu, nevis vienu, bet divas vietas, jā. Protams, jautājums ir par Krievu Savienību, un Krievu Savienības rezultātu, jā. Ar kaut kā konkurentu. Tātad, nu, iespējams varētu būt situācija, ka Krievu Savienība arī iegūst vienu mandātu, un līdz ar to tas sāsina uz atlikušajām 5 vai 6 vietām sāsina konkurence starp, teiksim, visām koalīcijas partijām ar tā skaitā, pieliekam klāt ZZS, pieliekam klāt reģionu apvienību, jā, tātad tur apmēram vēl 7-8 kandidāti uz 5-6 vietām. Tātad pilnīgi skaidrs, ka kāda no koalīcijas partijām vai kāda no, teiksim, vēl no lielajām partijām no šī flanga nebūs pārstāvēta Eiropas parlamentā. Es pieļauju, ka, teiksim, no vienotībai, ka ar 4 mandātiem, protams, būs labi, ja viņi dabūs vienu, jo tas elektorāts praktiski viņiem kaut gan jāsabalās. Šodien viņi paziņoja, ka viņi joprojām cer uz tiem pašiem 4 deputātu nu, vietā. Jā. Protams, ka viņiem kaut kas jāsaka. Jā. Es nedaudz pēc tam paturpināšu. Jā. Jā. Pirmkārt, nu, viņiem taču ir jāskatās tā, viņiem ir konkurenti par Rijā. Viņiem ir konkurenti, zinām, mērā JKP, tātad ar Kudo. Tātad Nacionāla apvienība ar Zīli, ZZS ar Reznieca Ozolu. Jā, tie visi konkurenti, jā. Tie visi ļoti nopietni konkurenti. Uz vienu elektorātu daļu, jā. Jā, tātad plus pieplusosim klāt Otto Ozolu un reģionu apvienību, pieliksim klāt vēl tur dažas partijas, jā, tā kā šī konkurence milzīga. Tā kā es domāju, ka no šīm partijām visticamākais scenārijs, ka katru no viņām varētu iegūt vienu mandātu. Es domāju, ka šajā gadījumā outsideri būs KPVL, jo ņemot vērā to situāciju, kas šobrīd viņam partijā un praktiski to sarakstu, ko viņi piedāvā, es nedomāju, ka tur viņam varētu būt liels izredzes iegūt mandātu. Nu, par pārējiem, es domāju, ka viņi maksimums varētu iegūt vienu vietu, jo ir jāsaprot, ka ja vienotība dabūs divas vietas, tad tas noteikti būs uz parreiķinu, nekā savādāk. Ja? Un, protams, ka attīstīja par arī vēlas, lai viņa būtu pārstāvniecība tur. Tas, kas attiecās par šo te vēlnu politiku, nu mēs vakar redzējām, ja tomēr Krišāna Kariņa uzstāšanos tukšā zālē, praktiski. Un mēs redzējām... Protams, ka labā angļu valoda, tas ir skaidrs, jā, tomēr tas viņš... Nu, viņš ir ASV pilsons, tas ir skaidrs, bet mēs redzējām praktiski tukšu zāli, neviens šis, teiksim, jautājums. Nu, respektīvi, varētu redzēt, ka Latvijas premjera viedoklis Eiropas nākotnē īpaši
teiksim, nevienu neinteresē, ņemot vērā to, ka visi saprot, ka tas nebūs ne tā valsts, ne tas cilvēks, kas šo Eiropas nākotni veidīs. Nu, tas ir realitāte, jā, mums vai nepatīk, jā. Tātad otrs moments, nu, protams, mums arī jāsaprot, ka tā, tas, ko viņš teica vakar, gan par to, ka pa Krievijas ietekmi Brexitā, kuriem aizrādīja, ka Britiem pašiem ir sava galva, viņiem nav nepieciešama nekāda ietekme, lai kaut kāds, teiksim, moments veiktu. Viņa teiktais par to, ka, nu, ka migrācija nevar apturēt, ka viņam Itāļa aizrādīja, ka premjers Salvini parādīs un Ungārijas Orbāns parādīs, kā to var visu izdarīt. Līdz to es pieļauju, ka tā bija pietiekami neveiksmīga uzstāšanās tukšā zālē. Protams, ka es neredzēju, godīgi sakot, kur bija šie vētrēni aplausi, varbūt tie bija no tiem cilvēkiem dažiem, kas bija no viņa partijas. Nu, protams, ka viņa frakcija tautas partijas tur tika pārstāvēta, bet, ja mēs redzējām šo rakursu visu Eiropas parlamentu, nu, tur varbūt bija, nu, varbūt bija 50 cilvēku zālē, varbūt 30, es nezinu. Bet, nu, katrā gadījumā tur ļoti maz cilvēku dzirdēja šo uzstāšanos. Jā, nu, līdz Eiropa parlamenta vēlošanām to paliek, nu, cik to, 5 nedēļas, jā, varbūt rūsku vairāk, bet partijas pagaidām, nu, tā, ļoti kutri reklamējas. Ar ko tas ir saistīts? Nu, varbūt partijas jau izterējas visu sponsoru naudu, jā, jo mēs zinām, ka bija vēlošanas pašvaldība no sākuma, pēc tam Saeimas, jā, viss divas pēc kārtas un tagad trešas vēlošanas. Nu, es domāju, ka daļai tas ir saistīts ar resursu trūkumu, jo tomēr tieši tā bija pašvaldība vēlēšana 17. gadā, uzreiz sako ļoti nopietna kampaņa un nopietnas Saeimas vēlēšanas 18. gadā. Un tagad, protams, ka teiksim tā, ka Eiropas Saeimas vēlēšanas, nu, nebija nekad tik nopietnas un ļoti daudz uzsver, ka, nu, šīs ir nopietnākās un izšķirošākās Eiropas parlamenta vēlēšanas jebkāda vēsture. Nu, tam es arī piekrītu, jo ņemot vērā to, ka, nu, es nebūs šo te tradicionālo partiju tāda saspēle, ka ir ļoti daudz agresīvu ienācēju, kas visticamāk šīs partijas, šo partiju ietekmi samazinās būtiski. Protams, ka šīs Eiropas parlamenta vēlēšanas ir ļoti būtiskas, otrkārt, kā jau mēs runājām, ka arī Latvija atšķirībā no citām reizēm praktiski piedalās partiju līderi, kā saraksta līderi gandrīz vienā sarakstā, kas arī praktiski ir, no, diezgan tāda interesanta lieta, jo agrāk tā vienkārši nebija. Agrāk bija, jā, cilvēki, kuri tur piedalījās, bet tie nebija pirmie, otrie vai trešie numuri partijā. Trešais moments ir, nu, katrā gadījumā, ņemot vērā, ka cilvēki reizēm tur ikdienas rūpēm, tagad runāt par ļoti tādām filozofiskām, strateģiskām lietām, cilvēkiem, daudziem cilvēkiem nesaprotamām. Es domāju, ka tas var nodarīt vairāk ļaunumu nekā labumu. Ja tas atkal varētu būt pārmetumi, ka viņi ir ārkārtīgi atrauti no tautas, ka viņi nesaprot cilvēku ikdienas rūpes un vajadzības, runā kaut kādām Eiropas vērtībām. Tāpēc es domāju, šī te kampaņa diezgan pieklusināta, un es domāju, ka partijas cer, ka tie cilvēki, kas vada saraks, nu, ka viņi uzvārdu runā paši pa sevi. Ka viņi jau ir attiecīgi lielumi un ka tur nevajag vairs tērēt daudz, teiksim, kaut kāds līdzekļus vai pateikt. Nu, piemēram, saskaņas elektorātam nekas nav jāstāst par Ušaku, teiksim, nacionāļa elektorātam nav nekas jāstāst par Zīli. Tur, teiksim, ZZS elektorātam nav nekas papildus jāstāst par Danu Reizinieci Ozolu. Līdz ar to, es domāju, ka cerība tā, ka šies personības izvilks, teiksim, būs šī te vilkme, ka viņi varēs mobilizēt elektorātu un nubalsot pēc iespējas vairāk cilvēku atnākt. Jā, nu, 26. maija no rīta mēs jau visu uzzināsim. Paldies, Raimunds Rublovskis bija mūsu studija. Paldies!